Re, viss ēters ir te! Kuldīdznieks Matīs Suplejs kopā ar saviem domu biedriem jau otro reizi noorganizējis braucienu uz Ukrainu, lai nogādātu tur konkrētajā brīdī vajadzīgākās lietas. Es nespēju mierīgi skatīties ziņas par to, kā iet Ukrainā, cik daudz visa kā iedzīvotājiem trūkst, viņš saka. Šoreiz no Kuldīgas ceļā devās pats 6 ekipāžas. Katrs busiņš, kurš pēc brīža dosies ceļā uz Ukrainu, tiek pie uzlīmes ar vēstījumu, ka cilvēkiem par nokļūšanu uz mierīgākām vietām nebūs jāmaksā. Kuldīgas uzņēmējs Matīs Uplejs nolicis malā savus ikdienas darbus, ar saviem doma biedriem uz Ukrainu dodas jau otro reizi. Pirmajā ar trim transportiem galvenokārt vēsta pārtika, ko saziedojuši cilvēki. Šai reizē ceļā gatavi doties jau 6 busiņi. Tā mūsu priekšrocība ir tā, ka mums ir sakari, ka mēs tiekam pāri robežai. Palīdzība ir vajadzīga tiem tajā pusē, jo tajā pusē ir 100 km rindas, mašīnām trūks degvielas, tur ir augsts, tur ir mīnus 2 grādi. Tāpēc šai reizē cilvēku uzrunāti ziedot ķiveres, vestes, jogas, paklājus, mugursomas, segas, sveces, sērkociņus, baterijas, arī degvielu un medicīnas preces, piemēram, precāpju zāles, arī apsējus un marles saites. Jurģis Muska atsaucies aicinājumam un daudz šādu saišu atvedis no Kandavas. Dzīvojot mājās, nu, kā es ledījā tādu šeit uz Latviju. Visu labu! Visu laiku sekojam līdz ziņām un tam, kas tur notiek. Jā, nepārtraukt jau. Un no rīta jau ceļamies ar to, kā viņiem iet un kā tas viss tur, kas pa nakti noticis. Kuldīgas pilsētas laukumā atnestās lietas tiek sapakotas pa kastēm pēc pielietojuma. Uz katras uzrakstīts kastes saturs arī ukraiņu valodā. Atsevišķi tiek veidots arī saraksts, kas jau pirms došanās ceļā tiek nosūtīts koordinatoriem Ukrainā. Nespēju nosēdēt pie datoru, visu laiku monitorēt situāciju un nervozēt. Man vienkārši gribējās kaut ko darīt. Es sāku ar to, ka es atnesu un es paliku, jo es redzu, te vajag cilvēkiem, nu, vienkārši fiziski rokas. Atceļā, kad mašīnas ir iztukšotas, kuldīdznieku uz mierīgākām vietām palīdz nokļūt arī cilvēkiem. Tā iepriekšējā reizē kopā 7. Ukraiņu sievietes ar bērniem nogādātas Varšavā, Viļņā un Rīgā. Ieva Benefeldelāns, Peršvicis, Skrundas,